Piektā daļa no vairāk nekā pusmiljārda eiro lielā Latvijas aizsardzības budžeta šodien atvēlēta pasaulē modernāko prettanku raķešu sistēmu iegādei. Aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis uzsver, ka šodien parakstītais līgums ir vēsturisks nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, turklāt tas ir viens no lielākajiem iepirkumiem aizsardzības nozarē. Ar to Latvijas armija spēr lielu soli tuvāk mērķim modernizēties un stiprināt kaujas spējas. Plašāk Līva Karlsone. Ar šo rokas spiedienu un līgumu pie tikko redzētajām prettanku aizsardzības sistēmām Spike tiek arī Latvija. Šīs 108 miljonus vērtais darījums ir Latvijas bruņoto spēku stiprināšanas prioritāšu sarakstā. Tā būs ļoti, ļoti spēcīga mūsu spēja, ar kuru būtu jārēķinās ikvienam, kurš vēlētos, piemēram, pārbaudīt mūsu. Viņas notāks mūsu sauzemes spēkos un arī zemes sardze. Un, protams, kad jāaiziet ir apmācība, lai gan liela daļa jau mūsu māk lietot, bet, protams, šīs ir jaunākas paudzes, un līdz ar to mums arī kontraktā, protams, ir arī apmācība, ko palīdzēs mums organizēt kompāniju. Latvijas armija jaunās prettanku sistēmas iecerējusi galvenokārt kājniekiem, bet tās var uzstādīt arī uz motorizētās sauszemes tehnikas vai helikopteriem. Mūsuprāt, tā šobrīd ir modernākā pieejamā sistēma. Daudz citas pasaules valsts arī tās izvēlējušās, īpaši Vācijas armija. Latvijas bruņotie spēki izvēlējušies gan tuva līdz 1500 metru diapazona pretanku sistēmas, gan tālu 5,5 km diapazona spaiku sistēmas. Aizsardzības ministrs šodien parakstīto līgumu sauc pat par vēsturisku, jo tas ir viens no dārgākajiem un pēc viņa teikt arī viens no būtiskākajiem papildinājumiem Latvijas armijas stiprībai. Turklāt to izmantos ne tikai nacionālie bruņotie spēki, bet arī zemes sardze. Taču tieši kādu modeļu un cik daudz prettanku aizsardzības sistēmu ir iegādāts, ministrijā neatklāja. Zināms, ka tās ir elektrooptiskas raķešu sistēmas, tām ir augsta trapījuma precizitāte un spēja iznīcināt dažādu bruņu tehniku, tostarp tankus. Tajā arī iebūvēta īpaša datu pārraides sakaru funkcija starp raķeti un palaišanas iekārtu, kas ļauj saglabājot kontroli, palikt pretiniekam nemanāmam. Jaunās sistēmas Latvijai pakāpeniski piegādās līdz 2023. Gadam. Līva Karlsone, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.